šamats ir ugunsdrošais, ja uguns izturīgais materiāls. Jā. Māls sajaukts ar iepriekš apdedzinātu saberstu mālu. Iepriekš apdedzinātu. Nu, vai, ja mēs skatāmies atpakaļ uz seniem laikiem, tad pirmie keramikas mēģinājumi bija māls ar zvirkstiem. Tas gan liesina materiālu, gan padara izturīgāku materiālu. Pirms jāuzmure krāsniņu, un tad uz tās krāsnes virsmas, nu, atslēdz par to caurumu, ja? Uz tās krāsnes virsmas varētu, nu, jātaist to darbu, ja? To skulptūru. Kad viņa ir pabeigta, ilgi jāžāvē, lai tas materiāls izžūst, viņš nedrīkst nekādā gadījumā būtu slapšs. Tas ir ilgs process, divas dienas, kā kurā vieta, liela skulptūra, mazā vairāk. Kāpēc ārā to dara, ja, teiksim, tik daudz, tik lielas krāsnes, ļoti maz, kur ir, teiksim, kur var izdedzināt. Nu, līdz ar to dedzina no iekšpuses. Dedzina to keramikas skulptūru no iekšpuses. Un izmanto keramikas skulptūru tā kā skursteni. Jā. Var dedzināt, teiksim, nu, protams, pāri pa tūkstoti, bet ir tāds augsta dedzināšana 1300, tā kā forsā 1300. Nu, es esmu bijis dažos starptautiskās keramikas akadēmijas kongresos, un tad kongresa laikā tur viena dāniete un amerikānis, Nina Hole un Fred Solsens. Viņi ir taisījuši šīs uguns skulptūras, arī tāpat paņemšos vietu. Nu, un tad, kad viņš izžūs, ar tādam materiālu, kas ir uguns drošais materiāls, apsekt vajadzēt, tagad tādu kažoku uzlikt virsū, ja? Un tad sāk dedzināt. Un tad, kad viņš beidz, tā var attaisīt to skulptūru, var attaisīt. Teiksim, ja būtu tieši tikai no māla, ja, noteikti saplīst. Nu, ja paši ieplīst, yeah. Jo viņš ir viens veselēs. Šamotam nav tāda īpaši, ka viņš ir diezgan izcerīgs. Tad viņi tēja, ja? Jā, nu viņi tādi, es jau viņš labi izskatās tumsā, un, protams. Kā klēlu. Jā, kā klēlu. Kamerā tas ir. Šāds, šitās veikšnieks ir būs viņš tik ļoti. Tā kā un es varu tikai ieteikt, atnākt un paskatīties. Man liekas, ka šajā šī šamotu skulptūra plenērs ir ļoti ieguvis ar Pēteru Martinsonu. Jo, nu, jūs tādu lielumu mākslinieku dabūt jālgabā strādāt, jā, pie šādiem skulptūrām. Es domāju, ka mēs varam tikai lepoties, un tas ir liels gods, ka viņš mūs ir pagodinājis ar to, ar sapiedalīšanos. Tā ir personība lielā burta.